Re, viss ēters ir te! Bet pandēmijas dēļ pērn sarucis senioru laulību skaits. Ja 2019. Gadā reģistrēja jau teju 900 senioru laulības, pērn 556. Līdz ar to ir pierimis 2019. Gada senioru laulību bums, ko veicināja iespēja vienam laulātajam mantot daļu no mirušā laulātā pensijas. Plašāk Iļas Koziņas sižetā. Līdz 2017. Gadam noslēgto senioru laulību skaits pieauga lēni, taču kopš 2018. Gada, kad Saima pieņēma likuma grozījumus, pēc kuriem seniori var mantot pusi no savu mirušo laulāto pensijām, notika īsts sprādziens. Jau 2019. Gadā tika reģistrētas 857 senioru laulības. Sākoties COVID-19 pandēmijai, krita kopējas noslēgto laulību skaits. Arī starp vecāka gada gājuma cilvēkiem sasniedzot 556 laulības 2020. Gadā. Tad tev jāiet uz dzimtsarakstu iestādi, jāiet cilvēkos, jānoslēdz tā laulība. Jā. Tāpēc tas arī noteikti pandēmija to ir ietekmējusi. Pabalstu jeb tās augto atraitņu pensiju izmaksā viena gada garumā kopš laulātā seniora miršanas dienas. Atraitņu pensiju sāka izmaksāt 2019. Gadā. Tā gada janvārī pabalstu saņēma nepilns 100 iedzīvotāju un vidējā atraitņu pensija bija 174 eiro mēnesī. Bet jau šogad augustā atraitņu pensiju saņēmēju skaits pietuvojās 7000. Savukārt vidējā pabalstu summa pārsniedza 200 eiro mēnesī. Tomēr tā sievietei tā pensija ir mazāka nekā vīrietim. Un, protams, tā ir iespēja nodrošināt vismaz kādu laiku tam otram kaut kādus papildus ienākumus, bet saglabāt kaut kādu to savu dzīves līmeni. Tas noteikti bija tas aspekts, kas mudināja cilvēkus noslēgt šo laulību senioru vecumā. Turklāt uz atraitņu pensiju var pretendēt arī invaliditātes un citu pensiju veidu saņēmēji. Parasti aizgājušo radiniekus par to informē, nokārtojot apbedīšanas pabalstu. Jābūt reģistrētai laulībai, tātad noslēgtai laulībai un pakalpojumu saņēmējiem, tātad abiem diviem šiem te laulātajiem ir jābūt vecuma invaliditātes apgādnieka zaudējuma izdienas vai speciālās pensijas saņēmējiem. Ja šie nosacījumi izpildās, tad grūtībām nevajadzētu nekādām būt, lai šo pakalpojumu saņemtu. Kopumā 2020. Gadā laulību reģistrēja 508 vīrieši un 363 sievietes vecumā virs 65 gadiem. Kā norāda Centrālajā statistikas pārvaldē, tas nozīmē, ka vecāka gada gājuma vīrieši biežāk preces ar gados jaunākām sievietēm, bet vecāka gada gājuma sievietes dzīve vairāk saista ar sava vecuma vīriešiem. Iļija Koziņas, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.